Nu ko, vēl viens sveiciens 1-1 TV skatītājiem. Šoreiz ne par hokeju, bet par man tik ļoti tuvo pludmales volejbolu gribēju parunāt. Kā jau visiem zināms, tad šajā nedēļas nogalē Jūrmalā norisināsies pasaules kausa triju zvaigžņu posms. Jā, pirmo reizi Latvijā tad arī pasaules kausa tūra ienāk, nu, vai uz palikšanu to redzēsim. Tiek runāts, ka nākamajā gadā, varbūt, ka maijā vai jūnijā varētu norisināties arī kāds varbūt līmeni augstāks turnīrs, bet, nu, iestartē Jūrmala tātad ar triju zvaigžņu turnīru, kas, nu, tādā olimpiskās spēļu kvalifikācijas kontekstā varbūt nav tas pats interesantākais turnīrs, tāpēc arī dalībnieku sastāvs, būsim godīgi, nav tas pats spēcīgākais, bet tā ir laba iespēja, tieši Latvijas komandām, kas ir Aleksandrs Samoilovs, Jānis Šmēdiņš un Mārtiņš Pļāviņš, Edgars Točs, visu pirmām kārtām tik pie tik ļoti vērtīgiem reitingu punktiem, kas varētu sekmēt mūsējo iekļūšanu olimpiskajās spēlēs, kas, nu, kā zināms, jau nākamajā gadā norisinās un šobrīd norisinās tādas ļoti karstas cīņas par reitingu punktiem, lai komandas kvalificētu šīm olimpiskajām spēlēm. Un, nu, turnīrs Jūrmalā solās būt tiešām interesants ar tādu manā skatījumā Latvijas klubu dominanci, nu, to mēs redzam arī pamatturnīru komandu dalībnieku sarakstā, tad Pļāviņš ar Toču ir izsēta ar pirmo numuru, Samoilovs ar Šmēdiņu izsēta ar otro numuru. Ja man jāprognozē, tad es teikšu uzreiz un teikšu skaidri, ka svētdien finālā mēs visticamāk redzēsim tieši šīs te divas Latvijas komandas, ja nenotiks dažādi pārsteigumi. Mārķim Pļāviņam joprojām ir problēmas ar potīti, un tas noteikti būs arī tāds ļoti svarīgs aspekts viņam cīņā par godalgām šeit Jūrmalā, Jūrmalas smiltīs, bet nu, kopumā Mārtiņš savu skatītāju priekšā spēlē labi un duetā ar Edgaru Toču šī sezona viņam pieteikami sekmīgi bijusi. Un teikšu tā, ka viņš šobrīd ir krietni vien tuvāk olimpiskajām spēlēm nekā Aleksandrs Samoilovs ar Jāņu Šmēdiņu, bet kurā gadījumā tā cīņa turpinās un, kā jau teicu, tad Jūrmalas turnīrs ir ļoti būtisks tieši Latvijas komandā olimpisko spēļu kontekstā. Ja manas prognozes tiks apgāstas un svētdien divas Latvijas komandas finālā nebūs, kas tad varētu būt tie turnīri melnie zirdziņi? Visu pirmām kārtām tie ir divi ASV dueti. Staffords Slicks ar Viljamu Alenu. Manā skatījumā viena no komandām, kas var pārsteigt un kas var iekost. Tāpat, nu, Latvijas skatītāji noteikti pievērsīs savu uzmanību Čeisam Badingeram, Keisiem Patersonam. Nu, Čeis Badingers, kā zināms, ir latviešu izcelsmes savulaik NBA basketbolists bijis. Arī viņš būs Jūrmalas smiltīs, viņa pārstāvētā komanda, tātad kopā ar Keisiju Patersonu izsēta ar 7. Numuru pamat turnīrā. Un tātad šīs divas ASV komandas var būt tās, kas var iejaukties Latvijas potenciālajā finālā. Tāpat noteikti arī Šveices komanda, Bīlers Kratigers, ar 5. Numuru izsēta. Jā, vācieši arī noteikti. Tātad Bergmans Harms, jā, tas ir vēl viens pāris, kurš var iejaukties latviešu finālā. Beļģi, Jūrmalā jau iepriekš veiksmīgi spēlējušie Drais Kokelkorens, Toms von Vāle. Un tāpat noteikti tika aicināšu skatītājiem pievērst uzmanību tā sauktiem mazajam Molam. Tas ir Anders Mola jaunākais brālis Hendriks Nikolā Mols. Viņš kopā ar Matiesu Bensenu turnīrā izsēta ar 9. Numuru. Tā ka nu šīs arī būtībā ir tās komandas, kas varētu cīnīties par godalgām. Ja runājam par pārējām Latvijas komandām, tad pamatturnīrā ar tā saukto valdkārdu ir arī Aleksandrs Samoilovs jaunākais brālis Mihails Samoilovs, kurš turpina spēlēt un spēlē pieteikami sekmīgi kopā ar Aleksandru Soloveju. Nu, kā viņiem veiksies, to lūkosim. Jā, kvalifikācijas sacensībās noteikti jāpievērš uzmanību Tomam Šmērģiņam, Haraldam Regžam, kuriem ir divas godalgas jau šogad pasaules kausa posmos, starp citu, jā, tad tieši šim pārim ir divas godalgas. Nu, protams, netiek paši augstākās raudas turnīri, bet jebkurā gadījumā pasaules kausa posmos divas godalgas jau ir Regžam ar Šmērģiņu, un šī ir būtībā pēdējā iespēja redzēt šo pāri šajā vasarā. Kopā, jo, nu, kā es zinu, tad Toms Šmēdiņš uz Romas 5 zvaigžņu turnīru plāno braukt kopā ar Kristapu Šmītu, tāpat arī Latvijas čempionāta fināla posmā spēlēs kopā ar Kristapu Šmītu. Ka, nu, tas par kvalifikāciju. Jā, kvalifikācijā būs vēl vairāki Latvijas pāri, bet lai piedod viņi manā skatījumā, viņiem iespējas iekļūt pamatturnīrā, nu, lai neteiktu, ka nav, tad ir ļoti, ļoti minimāls. Tātad, jā, ceturtdien noteikti sekojam tātad kvalifikācijas spēlēm, piekdien, sestdien un svētdien Jūrmalā, Majora Pludmalē jau pamatturnīra cīņas. Tā ka, nu, droši vien, ka jāaicina gan pie TV ekrāniem, gan noteikti arī klātienē vērot šo te turnīru.
Pats arī noteikti būšu Jūrmalā, tā ka, ja ir kādi jautājumi, droši meklējiet, nākiet klāt, vaicājiet. Un varbūt, ka turnīra gaitā ieskatīsimies arī 5-1 LV piedāvātajos koeficientos un paprognozēsim, kā tad varētu atrisināties turnīrs. Jo, nu, kā zināms, tad arī šī izloze un spēlētāja izsēšanas numuri pludmales volejbola ir ļoti būtiski. Un kā jau es pašā video sākumā teicu, tad es sagaidu finālā Latvijas komandu dueli, tad nu, šo dueli var izjaukt. Var izjaukt tieši šī izloze un tieši Latvijas komandu veikums apažrupās. Tā ka katra spēle būtībā ir ļoti, ļoti būtiska un nu, sagaidīsim tā tad visu pirms ceturtdienu kvalifikāciju un pēc tam piekdienu, sestdienu un arī svētdienu Jūrmalā, Majora Pludmalē. Arī pamatturnīra cīņas. Tā kā atbalstam noteikti Latvijas komandas un tā teikt cīņā par olimpiskajām spēlēm un sekojam noteikti arī 1-1 TV sociālajos tīklos gan Facebookā, Twitterī, tāpat arī noteikti Instagramā, kur mani kolēģi arī stāsta par basketbolu, futbolu, hokeju un tam līdzīgi. Jā, starp citu, Arēnā Rīga arī Latvijas dzelzceļa kauss turpinās un Rīgas Dinamo komanda aizved pēdējo pārbaudi pirms kontinentālās hokeja līgas sezonas, tā ka tur arī prognozes dažādas un ir interesanti.